Tātad Itālija šobrīd ir vīrusa visvairāk skartā valsts Eiropā 41 tūkstotis saslimušo cilvēku, 3405 mirušie. Mēs esam sazvanījuši Lieni, kura pusotru gadu dzīvo Itālijā, tieši Milānā. Un Milāna un viss Lombardijas reģions savukārt Itālijā ir vīrusa visvairāk skartā teritorija. Sveika, Lieni! Sveiki! Kā šobrīd norit tava ikdiena? Tu dzīvo viena vai tu dzīvo kopā ar ģimeni? Kā jūs šobrīd Itālijā organizējat savu dzīvi? Es dzīvoju divatā ar draugu. Mēs jau 4 nedēļas strādājam no mājām. Ļoti striktā karantīnā šī ir otrā nedēļa. Tas nozīmē, ka uz ielas jau vairs ziemeslī īpaši nedrīkstiet. Drīkstiet pēc pārtikas, drīkstiet pēc uz aptieku, bet līdz ir jāņem tāds dokuments, kur mēs uzrakstam, uz kurien mēs ejam, kāpēc, jā, tātad, un policija, kurā brīdī šo te dokumentu var mums jautāt. Un tātad uz veikalu jūs dodaties aptuveni cik bieži, zinot šos ierobežojumus? Es pēdējo reizi biju sestdien, tā kā diezgan ilgs laiks ir pagājis, un mēs arī organizējam, teiksim, pasūtam online šāda produktus, jā, tātad mums atnāca šonedēļ pasūtījums, nākamdēļ atnāks diezgan ilgi, gan ir jāgaida, es pasūtīju 3 nedēļas atpakaļ, nu, man pirmdien tagad pienāks, bet, mēs pasūtam, teiksim, lielāku šo te, daudzumu pārtikas, lai pietiek ilgākam laikam. Kas ir tie pārtikas produkti, ko visvairāk šobrīd cilvēki iegādājas? Latvijā šeit ir populāri griķi un vēl šis tas, ko cilvēki Itālijā kādus krājumus veido? Itālijā, tie, protams, ir makaroni un gāja bija arī joki par to, kuri tieši makaroni, jo viņi ļoti izvēlīgi ir uz šiem makaroniem, un kurš tad ir tas makaronu veids, kurš negaršo nevienam Itālijam. Bet pamatā, jā, tie makaroni, konservi, tādas lietas, kas tā kā ilgāk glabājās. Šos striktos ierobežojumus, tātad doties ar zīmīti uz veikalu, cilvēki ļoti rūpīgi ievēro vai var redzēt arī cilvēkus, kur vienkārši iziet pastaigāties, parunāties ar citiem? Tātad savu paziņu starpā, kolēģu starpā mēs diezgan strikti šo te, nu noteikti ļoti strikti patiesībā, nevis diezgan, bet televīzijā stāsta, jā, ka esot problēmas, ir esot analizēti telefonu dati, jā, un tātad vēl aizvien ir pārāk daudz šīs te kustības, bet es aiz logu skatos, ir krietni mazāk cilvēku nekā tas ir bijis normālos laikos. Gan laikam. Lien, vai jūs piekrītat tam, ka vīruss Itālijā tik strauji izplatījās tādēļ, ka cilvēki tieši nebeidza socializēties, gāja viens pie otra ciemos, apciemoja savus vecākus radiniekus, kā viņi bija pareduši pirms tam? Es domāju, noteikti liels faktors, tas noteikti bija šī socializēšanās, jo, kā jau es teicu, tā striktā karantīna ir tagad divas nedēļas, pirmās divas nedēļas, kad liela daļa uzņēmuma sāka organizēt šo te darbu no mājām, vakaros nekādu ierobežojumu nebija, jā, bija bārus aizvēra no 6:00, jā, bet restorāni tā tad bija vaļā, un tā tad šī kustība pēc darba laika tik un tā notika, un es domāju, tas noteikti nospēlē kaut Mēs šeit Latvijā šobrīd dzīvojam ne tuvu, ne ar tik striktiem ierobežojumiem, un tāpat jau ir dzirdams, ka cilvēki jūt šo vientulības sajūtu, sēžot vakaros mājās, neejot nekur socializēties. Kā tas ir Itālijā? Vai tiek sniegta, piemēram, arī kaut kāda psiholoģiskā palīdzība? Es esmu manījusi, ka ir psihologi sociālos tīklos, kas piedāvā par brīvu šo te palīdzību aprunāties un mēģināt kaut kā uzmundrināt cilvēkus caur Skype. Tāda oficiāla palīdzība. Es varbūt vienkārši nezinu, jo man nav bijis nepieciešama. Lai gan, jā, es arī jau jūtu, ka paliek arvien grūtāk, šorīt tieši domāju pieceļos, un tā sajūt, mēs taču atkal vēl aizvien šeit esam, un nekas vēl nav mainījies, un vēl ļoti labu laiku droši vien nemainīsies. Kā jums šķiet šis periods uzlabo attiecības, vai gluži otrādāk pasliktin, jūs dzīvojat ar draugu kopā, nav grūti ikdienā? Nē, īstenībā nē, jo, tāda...
vienotības sajūta, ka mēs tā vienotas palīdzam viens otram, un tepat jau mēs esam, neko jau nevar darīt, varbūt daudz vairāk saņemamies ikdienā, tāpēc, ka mēs zinām, ka tā tas šobrīd ir, un varbūt tādā parastā dzīves ritmā var vienmēr pateikt, ko domā, aiziet un atnākt vēlāk atpakaļ, un tad izrunāt, tad šeit šobrīd šāds iespējas nav, uzskatu, ka man ir ļoti paveicies, man ir ļoti mierīga vide mājās, un mēs mierīgi to laiku tā kā pārdzīvojam pagaidām. Sakiet, kas notiek ar dezinfekcijas līdzekļiem, arī ar maskām, ar zālēm, tas viss jums šobrīd ir pieejams, aptiek plaukti nav tukši? Es neesmu aptiekā bijusi, man pašai maskas nav, bet es zinu, kā kolēģi meklēja, un tā nopietnā modeļa maska, tā esot uz pasūtījumu, jāgaidot 3 nedēļas, ķirurģiskās tās parastās maskas acīm redzot esot, man tā kolēģi apstiprināja, zāles es pieļauju, ka ir, es neesmu nedzirdējis nekādu zāļu iztrūkumu, neko tam līdzīgu, bet jā, man nav ne pašai ne maskas, ne man ir arī dezinfekcijas līdzekļi, jo tie jau laikam sen neesot, to uzreiz jau no pirmajām dienām ziņoju, ka tie esot ļoti, ļoti izpirkti, bet galvenais jau ir tā mājās sēdēšana, un ja es esmu mājās, tad man to masku nevajag, un arī to dezinfekcijas līdzekļi, ja es esmu mājās, man varbūt tik ļoti nevajag. Bet 41 tūkstoši saslimušo valstī, tas rada diezgan lielu risku, ka jūs varat inficēties arī vienkārši dodoties uz veikalu. Mēs šeit Latvijā šobrīd runājam par 111 cilvēkiem, bet 41 tūkstoši tas nerada tādu nemitīgu trauksmes sajūtu, bailes, jūs varbūt neiet tuvāk par kaut kādu noteiktu attālumu cilvēkiem, kad jūs izējat uz ielas. Jā, noteikti attālums, noteikti ievēro, un arī pie veikaliem, kad cilvēki ietver pārtikas, tiek veidot arī indiviņus laiši nelielos bariņos iekšā šeit veikalā, lai var to attālumu nodrošināt, un arī ārpus veikala viņi stāv vismaz metru attālumā viens no otra. Man ir paveicies, man tieši pie mājas ir veikals, es būtībā paskatos ārā pa logu, skatos, cik gar tā rinda iet vai neiet. Bet tos attālums noteikti ievēro. Tā sajūta ir, laikam man visvairāk bail būtu ne tik daudz par to saslimšanu, teiksim, izslimot, varbūt viņi kaut kādā vieglā formā mājās, tik, ja tas tiešām būtu nopietni, noteikti negribas nonākt tajā slimnīcā, jo tur pašlaik vietu gan drīzai nemaz neesot tā runā, un slodze ir liela, un arī mediķi ir inficēti, ir runa par to, ka arī medicīniskais personāls ir inficēti, ir arī ārsti, kas ir miruši, ir ziņots, jā, tātad, teiksim, noteikti negribētos nonākt tajā brīdī, ka līdz tam brīdim, ka ir jābrauc uz slimnīcu, noteikti nē, bet mājās sēžot, liekas jau, ka tu risku samazini nedaudz, Runājot par mirušajiem, vismaz Latvijas mediji ziņo, ka mirušo transportēšanā esot iesaistīta armija, kas viņus ved kaut kur ārā no pilsētām, jo nesot šo te kapu vietu, vai bēres, tādas, kā mēs klasiski saprotam ar bērēm, tādas nenotiek, kā apglabā mirušos šobrīd? Es nezinu, kā viņus apglabā, es zinu, ka bēres ir aizliegts. Kā darbība, jā. Tās mašīnas es arī televīzijā redzēju, tos kravs, tā kā, nevis kravs, bet armijas tos furgons, kas vēdēja rindā, tā teica, ka vēda tos žārkus, jā, es redzēju to lietu, bet neko vairāk, kas tur pēc tam notiek, es mācēšu pateikt. Liene, Latvijā atgriezties šobrīd neplānojat? Nē, noteikti nē. Man bija arī lidmašīnas biļetes uz 15. mārtu un jau to visu februāri. Es faktiski domāju, ka noteikti jau, ka nebraukšu. Jā. Paldies jums liels par interviju. Es tad vēlēšu labu veselību gan jums, gan jūsu draugam un lai jums veicas un izdodas. Mm-hmm. Paldies. Jā, paldies. Visu labu. Visu labu.